Dienvidāfrikas Republika. Jau 14. reizi tur notiek grūtākās kalnu jūrtenes sacensības pasaulē – Cape Epic. MTB pasaulē tas ir tas pats, kas šosejā Tour de France. Pirmo reizi vēsturē tajā savu spēju robežas pārbaudīs latvieši – divi Mārtiņi, Leiņš un Flaksis. Tik dalībnieku pulkā gan ir ļoti sarežģīti, garantētas vietas ir viens spēcīgākajiem profesionāļiem. Pārējiem amatieriem no 1600 dalībnieku vietām pārpaliek vien 250. Lai tiktu pie kādas no tām jāpiedalās loterijā, šoreiz paveicās Mārtiņam Leiņam. Pirmajā gadā, kad mēs mēģinājām un tas profils laimēja, nu tad nebija varianta, tāda iespēja vairs otrreiz var negadīties. Tāpēc bija jāiet pilnu banku. Cape Epic ir pamatīgs 8 dienu MTB pārbaudījums. Lielākā daļa no posmēm ir 100 km gari. Distances garums gan nav trakākais. Trasē jācīnās ar 30 grādu karstumu. Jāpārvar kalni, kas vairāk līdzinās akmeņu kaudzēm. Līdz ar to ap Mārtiņu trenējās gluži kā profesionāļi. Regulāri fiziskās sagatavotības treniņi, nodarbības peldbasēnā, velosipēda izjušanas uzlabošana kleist BMX trasē, entās stundas noriņķotas Paņevēžas velotrekā. Savukārt 5 stundu treniņu uz velosipēdu aizvadīt neskatoties uz laika apstākļiem un termometra stabiņu rādījumiem. Ar to visu gan bija par maz, lai pierastu pie Dienvidāfrikas kalniem. Līdz ar to Mārtiņu aizvadīja absolūti nepieciešamo treniņu nometni Spānijas kalnos. Nav tā, ka tā kā ceļa rūles būtu pārbraucis pāri, bet dienduziņas ritīgi labi nopampu. Principā tāds sacensība iesildīšanās režīms arī Spānijā. Tāds 8 dienas kopā nobraucām, trenējāmies, pieradām mazliet pie akmeņiem, pie riteņiem kalnos, pieradām uzbraukt augšā, pieradām jau sakomunicēties te 5. Stundā vienam ar otru. Un tas bija tāds, jā, tieši, kas ļoti palīdzēja arī ne tikai fiziski, bet arī mentāli. Spānija ļoti deva ļoti daudz tiešām, jo arī no pieredzes ir mums šeit nav vienkārši. Mēs nevaram Latvijā atrast tādu trasi, kāda būtu atbilst tiem apstākļiem. Jā, tik daudz akmeņi, tik lieli stāvumi nobraucienos, kas ir vēl visas nobraucienas nosēts ar asiem šķembainiem akmeņiem, kuri brīžiem tev ir no viena uz otru jāpārlec. Jā. Un mēs bijām Spānijā speciāli tieši arī šī nolūka dēļ. Cape Epic laikā sportisti dzīvo lielā telšpilsētiņā. Katram braucējiem ir tikai viena mugursoma ar pašu svarīgāko. Šogad Dienvidāfrikas Republika piedzīvo sen neredzētu sausumu vilni. Tas, protams, atstās seksu sadzīvi. Mums ir ļoti jātaup ūdens, katram ir atvēlēts 2,5 minūtes dušā maksimums. Riteņi netiks nekādīgi ļoti mazgāti, tikai ķēdra ūdeni tiks mazgāti. Vispārējais ir vienkārši putekļu noslaucīšana un dubļa, lai taupītu ūdeni. Viņiem pat būs dzirdināšanas punktos speciālas drenāžas sistēmas, kas savāks pa to ūdeni, ko lejot sporta pudelē kāds nolē garām. Tā kā viņi taupa katru gramu. Lai nu kā šīs ir komandu sacensības, viena pār dalībnieku no otra nedrīkst šķirt vairāk par 3 minūtēm. Visas dienas praktiski jābrauc plecu pie pleca. Tur noteikti būs kaut kādi grūti brīži, un kurus, nu, tad komanda ir, teiksim tā, nu, mums jābūt saliedētiem. Un tāpēc, attiecīgi, mēs ar Mārtiņu ļoti daudz laika esam pavadījuši treniņos un arī sacensībās, ka viens otru pazīstam, un jā, nu, tas cilvēks, ar kuru varētu mēģināt to pieveikt. Man būtu grūti iztēloties citu cilvēku, ko braukt uz tām sacensībām, jo tev ir jāpazīst tas otrs, tev jau ir. Viņš varbūt tev brauc aiz muguras, bet tu viņu pat neredzi, bet tu varbūt dzirdi jau, kā viņš alpo, un tu jau var pateikt, cik kurš ir noguris, un vai tagad mainamies, un tu brauc pa priekšu, un es iešu aiz mugurē, un vai tagad kalnā brauksim lēnāk vai nē, jo, nu, arī, protams, tev gribas, nu, maksimāli ātri uzbraukt, bet tev jāsaprot savu spēku, un jāsaprot tas otrs cilvēks arī, nu, un tāpēc, nu, Ir ļoti labi jāpazīst tas otrs cilvēks, lai tu varētu praktiski bez vārdiem saprasties. Mārtiņš Leiņš un Mārtiņš Flaks šim startam gatavojušies un par to sapņojuši ir katru aizvadītā gada dienu. Bet pats grūtākais vēl tikai priekšā, ka Cape Epic sacīkstēs līdz galam tiek vien 3/4 no dalībniekiem. Nu, mērķis jau pirmkārt tikt uz to finišu ir kopā kā komandai pāriem, un tas ir tiešām tāds jau izaicinājums. Un pats galvenais ir, ka mēs, nu, tiešām mēs zinām, ka mēs esam sagatavojušies un mēs gribam braukt līdz finišam, braukt labi,
maksimāli sevi atstāt visu, ko var, un tiešām jā, tad nu, arī tās pēdējās dienas tad izliksim visu tā, lai ir rezultāts ir pats labākais, jo nu, finišs beidzās pēc 8 dienām. Visu laiku kāds pieļaus kļūdas, kādam bojāsies tehnika un vienkārši braucot mierīgi, apdomīgi. Un tajās sacensībās bieži vien arī uzvar kopvērtējumu, uzvar tas, kurš brauc ar prātu, teiksim tā, un neļauj vaļu pārlieku vaļu savām emocijām. Bet to ir grūti izdarīt, jo tu gandrīz gadu esi tam gatavojies, domājis par to, un tad, kad tu tur būsi, tev gribēsies parādīt, ko tu vari. Nu, redzēsim, kā mums sanāk.